Brokastis tepat blakus viesnīcai, Beķerejā, Roma. Šeit izsmalcināts ir kā interjers, tā arī ēdiens. Skaists sākums pēdējai dienai kopā ar viesiem. Brokastis pāsts. Tagad mēs esam pie Zinātnes un izglītības inovācijas centra. Un dodamies iekšā un skatāmies, ko mēs darīsim. Ejam! Ar tu zini, kā tu izskaties, ka tev mamma liek dārzu rakt šobrīd? Tālāk šeit tas, ko jūs varat no tāda fizikas viedokļa iepazīt, ir žiroskops. Pasmaidīsi! Tiešām šis ir Kristapa Porziņa reālais augums. Jūs uzdevums ir mēģināt palekties, cik tad augstu jūs tiekat līdz grozam. Zinātnes izglītības un inovāciju centrs bija patiesi aizraujošs. Savienot teorētiskās zināšanas un pašiem pielietot, tās praktiski bija ļoti interesanti. Labs veids, kā apgūt eksaktās zinātnes. Virtuālā realitāte bija jautra, bet arī mazliet paņemiet biedējoša. Paņemiet no katra veida paugli. Jā, divas kilo. Viņš pēc tam varēs apēst. Mēs arī izveidojam savu instrumentu, izmantojot augļus. Nu labi, varbūt arī pāris vadiņu palīdzību. Kivi. Paņem rokas. Dziediet. Metālu. Dziediet. Pēc tam pētījām, kā strādā dažne dažādākie roboti. Jā, es iesprūdu. Tad nekas kičīgi. Pamēģināsim viņu pie zemes. Un noslēgumā redzējām aizraujošu reakciju starp šķidro slāpekli un karstu ūdeni. Mēs jutāmies gluži kā mākonī. Riktīgi labši tas bija šeit jānāk visiem ir. Visas foršās lietas, kas bija šī nedēļas nogalē, visas jau nemaz nevar uzskaitīt. Ralfs, kas tev patika Liepājā? Kopā ar mums. Iet uz Liepājas teatru izrādi Ķiršu dārzs. Kas tev ar to patika? Man patika katamarāna salīdzinājumā ar pirmo reizi, kas brauc, tā bija tāda mierīga pa braukšanu, bet šī nebija tik mierīga un bija aktīvāka un tas man patika. Un kas tev patika? Man patika galerija Romas dārzs. Tas bija īsti baudījums. Mākslas cienītājiem tas ir īsti vau. Jo tur ir tik daudz mākslas skaistas. Jo Liepājniekiem vienkārši ir paveicies ar pilsētu.